Jau vairākus gadus aprīļa mēnesī Latvijā norisinās lielā talka. Tās mērķis līdz 2018. Gadam Latvijas 100. Dzimšanas dienai padarīt mūsu valsti par tīrāku un sakoptāko vietu pasaules kartē. Šajā gadā lielā talka norisināsies 26. Aprīlī. Talkot Ogres nodā aicina arī Ogres noda domas priekšsēdētājs Artūrs Mangulis. Mīļie ogrenieši, Ogres novada iedzīvotāji, ja gadās kāds arī ciemiņš Ogrē, jo Ogres novadā šajā zaļajā, skaistajā dienā, kas būs sestdien, lielajā talkas dienā, es aicinu visiem būt kopā un ar vienu četrindīti. Gribētu pateikt tā, kā es šai brīdī to jūtu. Pirmais vārds jāatcerās. Tikko tapis. Visi, kas nebīstas darba, un kam tīra zemīte rūp, sauciet draugus un radus talkā, lai tā prieka pīpe kūp. Nu ko, tiksimies sestdien ar visu domi. Mēs arī Urgas upītes krastu mēģināsim satīrīt. Ja kāds jūt, kad viņam vajadzīga liela palīdzība un nevar tikt galā ar to situāciju, kāda kaut kur ir izveidojusies, droši zvaniet, varbūt ātri saorganizēsim līdz sestdienā, lai ar jums palīdz. Vispirms, protams, ap saviem mitekļiem, ap draugu pļavām un dārziem varam apstaigāt tik daudz. Un, ja ir daudz spēka un gribēšanas, aicinam visus kopā ar domi arī sestdien doties un būsim tikai priecīgi. Iedzīvotāji aicinātu būt aktīvi un piedalīties lielajā talkā, sakopjot savas dzīves vietas apkārt vai arī pievienojoties kādai no reģistrētajām talkošanas vietām. Sekot varat līdz lielās talkas aktivitātēm mājaslapā www.talkas.lv. Zane Dāla, Artis Supe, Ogres televīzija.